ar tiem saucamiem padomju laikiem jau ir dažādas noskaļas, dažādas atmiņas. Par to, kas ir bijis ir slikts, es negribu runāt, par to ir pārāk daudz jau runāts. Bet to, kas bija labs, taisa es tā gribētu teikt. Padomu laikā ļoti atbalstīja pašdarbību, koru dziedāšanu, deju kolektīvus atbalstīja ļoti. Un tas bija tas, kas it kā to politisko pusi vis atstūma nost. Man jau vecākā meita jau sāk iet Madonā skolā, kultūras namā deju kolektīvs. Nu, viņa sāk tur iet. Vienā dienā tā vadītāja nopelnīja bagātā, viņa kļuva Dzidra Rubene, uzrunā mūs ir, lai mēs ejam veco ļaužu deju kolektīvā. Es gan neiešu. Viņi saka, nekas tur nav. Redz, nāk 1965. gada dziesmu un deju svēki. Un uz tiem ir jādejo tāda deja, skatoties jauni ļaudis ir. Un viņi saka, mūsu kolektīva, tas ir jāparāda televīzijā. Viņi saka, tikai atbraucat līdzi un tur un vairāk jau ne. Bet man tā televīzija interesē, kā atkal tur viss notiek. Un tā es iesaistījos ar sievtai kolektīvā. Toreiz televīzija raidīja vēl no Āgenskalna. Tur prožektori bija, tos stumdīja uz to Moskviču riteju riepām ratiem. Tā bija viena interesanta. Bet es tur biju un tagad, nu, neēcīt, pateikt, ka vairāk neies. Un tiešām ir nodejots ir 32 gadi. Esmu bijis 8 deju svētkos Rīgā Daugavas stadionā. Tanī laikā mūsu deju kolektīvs piedalījās filmā Pūt vējiņi uzņemšanā. Jo tur, kā jebkurā filmā, vajadzīgi tie masu skatīja. Un tad tur bija Suitu sievas un mēs Madonas ir. Uzņemšana notika tur Smiltenes apkārtē. Tā mēs vairākā mēnesī dzīvojām pa Smilteni. Katru rītu nogrimēju, saģēju, aizvedu uz laukuma. Interesanti kopā ar tā laika jau visiem slaveniem aktieriem, brāļiem, Liepiņiem, Freimane, Kairiša, Dumpis ir, un visi tā laika. Ar tiem mēs, jau kā mēs teicu, gan rīz jau uz tu visi bijām jau. Un vēlāk ir vēl otrā filmā Melnās vējuša spīles. Tās cetvēdē uzņēma. Tur kā nedēļu mēs bijām. Man jau nāca jau 70, jau, nu, 70, nu, jā.
Meita saka, nu, uz skatuves tu nevari iet un neizskaties. Viņa saka, roku, kā jau nevar riktīgi izcelties, tā tāds uz skatuves nevar. Nu, ja nevar, tā nevar. Tad es saku, tad es eju uz kori dziedāt. Jo arī mums sacai ceļu daļai bija vīru koris bija. Tanī es dziedāju, nu ja ne, tad es iešu uz kultūras, tā būs senioru koris mantojums. Nu, tā ar senioru koris nodziedāju turpat jau 15 gadus. Biju trīvo dziesu svētkos, lielā aizstrādē, kad pirmīgi meitas stāstīja, varbūt, kad arī 90. Gados ir, tais dziesmu svētkos, es biju vecākais dalībnieks dziesmu svētkos. Un iznesu karogu no Viestura dārza līdz Daibas teātrim. Cauri šito posti, viens pats. Jā, apskatās ir kas, man te tagad akari. Nu jā, dievu. Pārtērts arī augu pēc traka. Nu, un šitais jākāl jau ir jāpietina klāvāti. Tie ir tomāti manām sēklām pats stādīju savu dēļu. Un pats arī tādīju. Tas arī mans hobijs ir. Anākot Madonā bija te dārs, ir tagad tas dārs ir, un ogas ir. Un tādī laikā jau ar tiem alkoholiem dzērieniem nu, kā bija, radās doma vīnu. Vīnu, nu, vienkārši saspaidīja jāņogas ir, ūdeni, cukuru klāt, balonā iekšā, un, kā es saku, kaut kas iznāca. Nu, protams, ir nākošo gadu, atkal ir māgla pat draugi, ciemiņi radīja. Mēs, jāsaka tā, ka mēs jau esam sabiedriski bijusi visu laiku. Nu, un tā no viena gada uz otru gadu, un tad es dabūju brošūru. Mājas vīna ražošana izdota 1992. Gadā. Un tur ļoti īsi, konkrēti aprakstīti, kas ir jāzina, lai izgatavotu labu mājas vīnu. Šogad rabarberi sauguši ļoti labi. Ļoti labi. Nu, tagad ir jāņem ir un jātaisi pirmie paraugi vīnam ir. No rabarberiem. Kad bija tas lielais karstums, varbūt, ka arī sausi būs. Kad, un insandi, kā to skābumu. Tik viņi šogad būs skāb, vai nebūs vīna. Recepti jāpārtais. Redzi, lielie ražotāji jau viņiem cita tehnoloģija. Viņi rabarberu saldē un pēc tam spiež no viņiem sulu. Bet man tādas saldētavas nav. Un tad es rabarberu sagriežu,
Un tad tveicēju sulā. Pagājušo gadā, laikam tik bija kaut kur 120 litru rabarbaru sulu. Nu, redzēju šogad. Man tie vīni, ko es gatavoju, man visi garšoja. Atklāt sakot, jo nav jau jēga kaut ko gatavot, ja negaršoja. Gaišie vīni, nu, tie ir tādi atspirdinoši. Pie uztura ir labāki tumsie piesātinātie, teiksim, ir. Vai nu tad būtu dērviņu, vai upeņu, vai alūniņu. Piesātinātie vīni, kas ir smagāki. Nu, no rabarberiem jau iznāk gaišie. Īpaši vasarā. Rabarberu vīns un tad ledus gabaliņu, kurā ir iesaldēta iekšā dzērvinīte. Vot un tāda ledus gabaliņu glāzē. O, tad ir garšīgs karstā laikā rabarberu vīns ar ledus gabaliņu. Nu, tas ir rabarberu pīlāžu vīns. Teorētiski viņam jābūt ir gatavam. Nu, lai tas, nu, lai es pārliecinātos, tad jāizmēri ir cukurs, kas vai viņš ir izrūdus vai nav. O, vēl par maz. Pamaz vēlēsā. Atmetā. Oj! Tagad maz laboratorija sanāk. Nu tā. Avādu sakot, ir viss pa nullēm. Blīvums ir nedaudz, un cukurs ir. Nu, cukurs ir varbūt 5 grammi uz litru. Tas nozīmē, ka praktiski jau viņš ir izrūdus. Cukurs ir izrūdus. Tā tad ir darbība vairs un nekāda nevar notikt. Mēs neesam lieli ražotāji. Mēs neražojam ar tonām un neesam lielveikalosi. Tad, kad viesojās mūsu mājās, bijušais valsts prezidents Bēziņš, kad viņš ienāca mājās, pirmais viņš jautāja, kur tevi tie vīna lauki? Vīna lauki. Jo, lai ražo it kā, tad vajadzīgs vīna laukiem būt. Bet būtībā jau, lai kaut ko ražot nemaz jau tik daudz, to ogu nevajagā. Nu, protams, jau tur tonām ir, un tas ir savādāk. Bet mums ir pietiek ar to, kas ir. Tagad tās vīnā ir dentās stīgas pēc traka. Nu, būs jau jāgriež gali nosi, bet nu vēl drusku pēc mana tā kā paraku. Lai jau vēl drusku paaugās un tā jāsāk graizīt. Citādi jau tāds lapas. Lapas pa biežu ir, un tie dzinumi pa biežu ir, un tā jau tika ātri nenogatavojās. Tā
Nu, rūpē. Nu, papiņ, cik nu. Liela grupa šodien gaidāma? Nu, cik tas šodien būs? Cik bija? 20 vai vairāk bija? Lielā grupa bija? Lielā grupa bija 30. Viss kārtībā, sagatavosimies. Un tev visi sagatavot. Jā, vīni sapildīti, gatavi esam. Pagājušo gadu es uztaisīju 25 skrēsliņas. Nu, bet šī telpā pamaz. Jā. Nu, un tad šogad es izgatavoju 15 jaunus vēl klāti. Tā kā varu nodrošināt, ir 40 ciemiņiem, kur kā apsēsties. Nu, cerams, ka patiks, vai ne? Telpai, noformējumam, attieksmei ir ārkārtīgi liela nozīme. Jo turistiem, kas ierodās, lai viņiem būtu sajūta, ka viņus gaida, Jo ir momenti, nāk tādi, ar tādu, nu, tādu, kas kā nu būs ir, un nu, kas tad te nu ir. Un tā kā brauc projām, tad ir ļoti priecīgi, pateicīgi, kad viņi ir uzņemti, viņi ir gaidīti, un viņiem ir paticīgi. Un tad arī rodas ir, vienmēr saruna nav jau tā, kad atceļās izdzert to vīnu un nu, brauc projām. Vienmēr jau tad, kā mēs teikti, pie laba vīna, labas idejas un labas sarunas veidojās. Mēs ieviesām jau saucamo viesu grāmatu un lūdzam, ka brauc projām ir, nu, lai ierakstā, vai ir paticis, vai nav paticis, ir kāds ir slikts, ir kāds ir ļoti interesants, ir dzīves vērtīgas tādas ieraksti. Ir ierakstījuši jau abi valsts prezidenti, ir ministri, ir pat tajā arābu valodā ieraksties, kur tiešām nesaprotam, franču valodā ieraksties. Nu, igauņi krievu valodā, nu, es tā domāju, ka kādreiz pat no tiem ierakstiem veido tādu pilnīgi tādu kādu grāmatu veidā tādu apkopojumu visā itai, nu, vīna ražošanai. Tā turpināt cienījumās dāmas, priecēt ar to kāja kunga izdoroto gadlumu. Veiksmis un jaunas ieceres turpmākā darbā. Jūs man iedvesmojāt dzīvot, strādāt un mīlēt. Es esmu visu mūžu bijis kopā cilvēkiem. Darbā man bija kā 40 cilvēki padoti. Darbā ar cilvēkiem, pašdarbība visu laiku. Un tagad ir, kad nu esmu pensijā, esmu viens ir. Vairs man nav nekā. Bet nu lūk, ar šiem turistiem, kas iegriežās mūsu mājās, man ir saruna ar cilvēkiem, man ir par ko domāt, man ir kam gatavoties. Nāk Ziemassvēki, Ziemassvēki kasvīnu. Mēs gatavojam. Nu, kasvīnam ir vajadzīgi gatavoties. Mēs gatavojamies paši
Fasējam maisiņos, nu, vat, un es gatavoju tos suitos maisiņus, tas ir mans hobijs, saka arī. Nu, vat, tā ir Zingera suimašīna. Nu, ar kur es esmu kaut ko iemācījies sasūt. Un tā, tā maisiņa te tāds atspuļoks vajadzīgs ir. Un tos noņem. Tā. Tā, nu te varbūt vēl dusku jānolīdzi, un tie gali ir, nu, maisīši. Nu, un tad plasmasai maisiņā saliekam garšvielas iekšā. Garšvielas ir, o, sasienam, un tā pie pudeles klāti. Iepriekšējā gadā kāds 70 maisīņu sasū. Nu, šogad jau būs jākārt nemazāk jāsusi. Es savu dzīves pilnētīgi nodzīvoju, bagātīgi. Es esmu daudz ko redzējis, ir daudz strādājis, ir daudz piedzīvojis, ir, un es tagad arī saku jauniem, ja jūs, kur ejiet, un jūs kaut ko dariet, ejiet ar vaļējām acīm. Skatāties, kur jūs ejiet, kur kas jauns ir, kas ir labs ir, kas ir skaists ir, ar vaļējām acīm. Ņemiet to labo. Es vienmēr smēlēs no sabiedrības, tos labākos, nu, piemērus ir, gan tas būtu attiecībās, uzvedībā, pieklājībā. Vai nebūtu kauns, es saku, man nav nēdzi un nav bailes ir runāt ir ar kaut kāds ar valsts prezidentu, jo es zinu, kā jāuzvedās, kā jārunā, kā, nu tā. Vienmēr uzstādījis esmu par tādu galveno godīgumu, augstu godīgu. Tas tādā nozīmē godīgi strādāt, godīgi attieksties pret kolēģi, savu līdzcilvēku, būt godīgam. Tas ir viens, un otrs ir izglītība. Izglītība, kura ir tikai caur izglītību, celsies ir visa, jāsaka, ir ģimenes, ir valsts labklājība. Par izcilu Tēvijas mīlestību un mūža ieguldījumu sabiedriskajā un kultūras darbā ilgadējais Madonas pilsētas sabiedriskais un kultūras darbinieks Kārlis Dumbrājs. Latvijas zeme ir skaista, viņa bagāta, tauta ir gudra. Spodrināsim šo zemi un priecāsimies par to, būsim laimīgi. Saules mūžu Latvijai!